Desmit naktis Zulhijas naktis. Kā mēs sagaidām šīs dienas? Ibn Abbas sacīja pravietis sallallahu alaihi wasallama teica, nav dienu, kurās labi darbi ir Allaham visvarenajam un slavenajam mīlāki nekā šīs dienas. Viņš domāja desmit dienas Zulhijja. Viņi jautā, ak Allah pravieti, pat nedziada lāceļa. Viņš teica, nedziada lāceļa izņemot cilvēku, kurš dodas ar sevi un savu mantu un neatgriežas ar neko. Labi darbi iedver dažāda veida pielūgsmi. Gavēni, lūkšanas, hajj, Allah pieminēšanu un viena lielo godināšanu, Qur'ānu lasīšanu, ziedošanu, labdarības nolūkos un daudz ko citu. Šajās dienas īpaši svarīgi ir gavēt izņemot desmito dienu. Viena no pravieša sallallahu alaihi wasallam sievam sacīja, pravieti sallallahu alaihi wasallam gavēja devinas Dhulhijjas dienas. Īpaši gavēšanas diena ir Arafātas diena, kas izdzēš divus gadus grēku. Hajj ir labākais darbs šajās desmit dienas. Pravieti sallallahu alaihi wasallam teica, pareiz hajj netiek atalgots ar neko citu kā paradīzi. Uburēšana ir stingri ieteicama sunna. Tam, kurš vēlas upurēt, jāturas no matu un augu griešana no Dhulhijja mēneša sākuma līdz ubura veikšana. Bieža Allaha slavināšana, lielo godināšana un viņa slavēšana, liela godināšana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nav cita dieva kā Allah. Allahu akbar, Allahu akbar un visa slava Allaham.